Šoreiz došu jums ieskatu tādā mazliet pikantākā iekšpartijiskā konfliktā. Ceturtā saraksta Zemgales vēlēšana apgabala. Visi šī saraksta kandidāti Zemgales apgabalam kopā ir WhatsApp grupā. Un šai grupā jau samērā vēlā stundā es izlēmu ielikt rakstu saistībā ar iepriekš publicētu Žigismanta Krēsliņa videoklipu, kurā viņš kritizēja ceturto sarakstu saimes vēlēšanām, un viņš to kritiku tieši orientēja uz samērā augstu saraksta vietu ieņemošo Kristīni Lindenblati un viņas prokrieviskajiem izgājieniem. Šo video es uztveru nopietni un tiešām iesākumam atstāstīju to Žiga pozīciju ar tādu kritisku notu. Kristīna Lindenblati jau šai WhatsApp grupā iepriekš bija mazliet izcēlusies kā tāda prokrieviskā čiča, jo viņa bija ierosinājusi, ka varētu taisīt tādus aicinājumus doties uz vēlēšanu iecirkni un balsot pa ceturto sarakstu gan latviešu valodā, gan krievu valodā, kas no manas puses vismaz izraisīja kritiku, pārējie tur vairāk tā nīkuļoja un nebija sevišķi aktīvi saistībā ar šo ierosinājumu. Bet, nu, katrā ziņā, šai vēlējā stundā, Kristīna Lindenblate nereaģēja uz izteikto kritiku, bet to darīja kāds cits. To darīja Zemgales saraksta pirmais numurs – Jānis Cenis. Un viņš visādos veidos mēģināja aizstāvēt Lindenblates pozīciju. Sākumā viņš centās diskreditēt Žigi. Viņš teica, ka viņš tur ir alkoholiķis un rupš un visādi citādi slikts. Nu jā, nu Žigis ir alkoholiķis, wow, jaunatklājums, un viņam tur katrā video ir rupjības. Tas arī neko nemaina, bet ja viņš uzrunā pamatoti pareizi punktu, tad varbūt vajadzētu to uztvert nopietni, jo es esmu no savas politiskās pieredzes tomēr piedzīvojis, ka kaut kādu kritikas punktu pilnīga ignorēšana nenovad pie nekā pārāk laba. Un mana vēlme bija vienkārši uzrunāt to tajā grupā un redzēt, kādi ir viedokļi, ko cilvēki saka. Un tai diskusijai virzoties uz priekšu aizvien vairāk izcēlās Dzeņa kunga prokrieviskā un promaskaviskā nostāja, kas man, protams, nebija paprātam, kur skritizēja. Mēs sākām aizvien asāk konfliktēt. Dzeņa kungs sevi arī būtiski degradēja, sakot, ka Žigim tur ir maz skatījumu vai kaut kā tā, un vienlaikus viņš pats nebija spējīgs prezentēt kaut kādu savu video saturu, pretīm likt kaut kādu savu veikumu, bet gan uz aicinājumu to darīt, viņš atbildēja ar jautājumu, par kādiem video tiet runa. Viņš vispār saturu pats nerada, bet atļaujas ar asiem vārdiem noniecināt Žiga veikumu. Protams, ir cilvēki, kuriem viņš patīk, kuriem viņš nepatīk. Man arī ne tuvu viss nepatīk, ko viņš dara, bet, nu, ja viņš tomēr pamatot uzrunā kādu kritikas punktu, tad vajadzētu to uzsvērt kaut kā nopietni, nevis iet šo ignorēšanas taku un
teikt, ka viņš ir kaut kāds tur nenozīmīgs dzērājs, kuru nevajag ņemt pa pilnu. Un no tā lieta tad izvērsās aizvien skaidrākā konfrontācijā, kurā Jānis Dzenis atbalstīja tādu prokrievisko kursu un faktiski to pozīciju, kura Kristīnai Lindenblatē tika pārmesta, kamēr es atbalstīju tādu Krievijas uzbrukumu kritisko pozīciju, kāda ilgstošiem kanāla skatītājiem laikam arī nebūs pārāk liels pārsteigums. Un uz beigām tam visam konfliktam tas Dzenis pilnīgi nogāja no sliedēm. Viņš aicināja braukt kaut kur uz Lībiju, Irāku, Sīriju, vēl kaut kādu tur dieva pamestu stūri pasaulē. Un es viņam godīgi atbildēju. Nu, man nav laika tāda veida ekskursijām. Man ir vēlēšanu kampaņa, mans mērķis ir tikt ievēlētam. Vēl izredzes ir mazas. Cevišķi, nu, jau saraksti ir arī tāda cilvēka, kā tu. Bet, nu, par laimu mums ir plusu mīnus sistēma. Un cilvēki var ar plusiem un mīnusiem apzināti veikt izvēli, kurus viņi grib redzēt priekšā, kurus viņi negrib redzēt priekšā. Un viens cits cilvēks arī vēl pieminēja to, ka viņš ir saņēmis arī tādu kritiku no iedzīvotā. Kā tur viens otrs tā pārāk prokrieviski izsakās. Nu, jā, skumīgi ir, bet nu par laimi es sev pozicionēju kā neatkarīgo kandidātu. Bet nu no otras puses esmu uz tā saraksta. Tāda tā situācija ir. Protams, tagad varētu mēģināt šito visu slēpt, izlikties, ka tā nav. Ka tur viss ir mīlīgi un jauki, bet nu, ātri vai vēlu, tas jau tāpatās. Kaut kur izplūstu. Es domāju, ka šajās vēlēšanās ceturtajam sarakstam ir ļoti neliels izredzes pārvarēt 5% barjeru. Un ja 5% barjeru tiks pārvarēts, tad tikai knapi. Un uz to variantu es tēmēju. Es domāju, ka visādi prokrieviskie varianti, kā Dzenis un kā Lindenblate, tiks izsvītrot, saņems virkni mīnusiņu un nekur netiks. Un ir cevišķi no to neatkarīgo kandidātu vidus atradīsies arī šādi tādi sakarīgie varianti, kuri tomēr tiks ideālajā variantā. Protams, es būtu viens no tiem. Tā kā, jā, viss nav zelts, bet es jums vismaz godīgi pastāstīju, kā lietas notiek.